Mani sauc Linda. Es esmu podniece un es taisu melno svēpēto keramiku. Man ir svarīgi, ko mana ģimene redz, elpo, dzird, ēd, tāpēc mēs esam pārvākušies no Rīgas uz Kandavu. Dzīvojam, cenšamies dzīvot, mācamies dzīvot dabai un sev veselīgāk. Viņa dara tā. Laikam lieki jautāt, kas ir tava īpašā lieta, bet tomēr. Māls ir mana īpašā lieta. Nu, tad es domāju, lai mums nav tikai pļāpāšana, bet mēs arī pastrādājam. mēs varētu uztaisīt šodien bļodiņu. Es tev parādīšu to, ko mans skolotājs latgaļpotnieks ir iemācījis Evalds Vasilevskis. Mēs samīcam trauciņu, uztaisam bumbiņu. Bumbiņai nosatam dupsīti. O, es tev esi spēcīgs rokas. Uzspiežam, pagriežam. Mūsu uzdevums ir uztaisīt bļodiņu tā, lai viņa tupsītes būtu vienādā biezumā ar maliņām. Tāpēc, ka tad, kad trauks žūst, viņš saraujās, un ja mums būs ļoti resens dibens un ļoti plānas maliņas, tad maliņas žūs ātrāk, viņas rausies ārā ātrāk, un viņas norausies no tā dupša nost. Un tad, kad viņš ir gatavs, tad mēs hops, lēnām, mierīgi, vairs jau netik stipri, nosēdinām trauciņu. Jā. Nu, man kādreiz viņa arī sanāca tāda smuka šķība, un es visu laiku centos, lai taisnāk, un tad es domāju, āi, lai stāv šķība, teikšu, ka tā domāts ir, un tā radās unikālā keramika, katrs trauciņš pilnīgi savādāks. Vai tu zini, kāpēc viņa tāda melni paliek? Nav ar mazākā nojausma. Kādi varianti? Nu, sodrēji. Ļoti labs nepareizs variants, vēl kādi varianti. Var sakot, melno krāsu, to skaisto, viņi iegūst no slāpēšanas. Man ir kastīte, liela kastīte, kurā es salieku darbus, es varu salikt 800 krūzītes vienā reizē. Un tad es kurinu 12 stundas un pašās beigās es viņu slāpēju. Tas ir tā, ka es sametu mutē malku, aizmūrēju visu cepli. Malka grib degt, viņai vajag skābekli, lai viņa degt, un viņa izsūta skābekli no cepļa un no traukiem. Un tā procesā šis te brūnais māliņš paliek melns. Kas ir tās lielākās malu priekšrocības? Kā lietotājiem, nu tie plusi ir tas, ka viņi pēc būtības ir mūžīgi. Ja? Viņi ir ilgi izturīgi. Ja tu viņus nenomet zemē uz grīdas, tad viņi tevi ilgi izturēs. Nu, viņi nedzerot karstas lietas vai šajos traukos var gatavot ēdienu. Ja? Tu redzēs arī maizīti cepu viņos, man ir arī sautējumie trauki, kur var sautēt ēdienu. Viņi tev neizdalīs neko kaitīgu. Ja? Teiksim, es domāju, ka ja mēs nopērkam plasmas pudelē, nu, ko var nopirkt limonādi vai alu, tad, kad mēs dzeram, es domāju, ka mēs bišķiņi arī plasmus iedzeram. Ja? Šeit tev par to nav jābaidās vispār. Nu, tāda varētu būt priekšrocība. Nu, tā. Mums vēl vajadzēja parādīt skaisto māli īpašību, kā viņš spēja visu nokupēt. Tagad viņš nokupēja mūsu pirkstiņus. Ja? Mēs varētu kādu skaistu lapiņu iespiest, skaties. Paņemsim šitādu skaistu lapiņu un uztaisīsim skaistu nospiedumu. Pilnīgi visus tos mazos punktiņus viņš nokupēja. Hello. My name is Hrefna Haraldsdóttir. I'm an Icelandic artist. I mostly do ceramic work and I'm a photographer as well. As an artist, I am very much connected with the nature and sky and earth, the weather, seasons. Flora. In my ceramic work, I like to use different materials, connecting it with leather, feathers, driftwood even. Somehow it's connected to old beliefs. I have gone through a course in shamanism. Yeah. I can't live without doing art. Mūsu eksperts saka, ka pēdējo gadu pieredze liecina par to, ka ir radušās problēmas gan ar plasmasas, gan ar keramikas izstrādājumiem, proti materiālu piemaisījumu dēļ. Protams, lielākas problēmas ir ar plasmasas izstrādājumiem, nu,
un to ietekmi gan uz ēdienu, gan uz cilvēku organismu, bet arī māls ir nonācis ekspertu redzeslokā svina un kadmija dēļ, lai nav šie te metāli īpaši daudz mālā. Saka, kur tu ņem mālu un vai tu pievērs uzmanību tam sastāvam, kas ir šajā mālā? Māls rodās tādās mitrās, siltās vietās, tādā kā Latvija vai tādā kā džungļi. Tuksnesī viņš nav, tā kā tā ir mūsu bagātība, ja es izietu dārzā un raktos, es droši vien viņu tur arī atrastu, un visticamāk viņu varētu izmantot, tā kā es varētu paņemt no zemes, izmīcīt un lietot problēmu. Priekš manis kā keramiķi, kad viņā var gadīties kaļķis, un kaļķis atkal var radīt mālā gaisa burbulīšu, kas ceplī uzsprāgs. Tad man kā keramiķim tikai jāpārliecinās, ka viņā kaļķis nav. Savādāk nekā slikta tur nevar būt. Tad, kad es biju stāvoklī, man šausmīgi gribējās ēst mālu, tā kā mazas drupačiņas, un es ēdu mālu. Pēc tam es sāku kasīties galvas un domāju, vai to drīkst darīt. Un manā priekšā nonāca grāmata, kā senie latvieši izmantojuši mālu. Dienā ēduši pa teikarotei mālu, jo māls no organisma izvada toksīnus. Tā kā izrādās, ka tas organismam varbūt priekšā pat teica, kas ir jādara. Kur tā karotīte? Ejam pie tādu mālu kalnu. Es izvēlos ne tikai šķirot, bet ļoti daudz ko nenopirkt. Dažreiz, jo es ēdu gaļu, man garšo gaļa, bet es cenšos viņu ēst ar vien mazāk, un es nepērku gaļu veikalā, es nepērku vistiņas, kuras šobrīd pārdodās bez antibiotikas audzētas. Veikalā es nepērku gaļu gan drīz nekad, pārsvarā es pērku no vietējiem, šobrīd es pērku meža gaļu. Vasarā es ēdu gārsu, nātres, balandu, gaļbiksīt šlapiņas, un ziemā salātos es lieku burkānus, bietes, kāpostas. Jūs jau darāt dažas pamata lietas, bet ir vēl daudz lietu, ko jūs varētu darīt, lai parādītu savas rūpes par vidi. Es daru tā.